Dāmas un kungi, jūsu ekrānos Rīga TV 24 raidījums Rāmbas uguns, un šodien mēs runāsim par ļoti daudz ko, jo pie mums ciemos ir 70. Gadu vidus viens no iespējams spilgtākajiem moderno dejotājiem Igors Miglinieks. Sveicināts. Es jau domāju, ka 70. Gadu basketbols kaut kas ir nojūtis, bet tas ir negaidīts. Klausies, 70. Gadu vidū ļoti spilgts sev pie modernās dejas debesīm Latvijā parādīja modernās dejas dejotājs Igors Miglinieks. Kas notika? Kāpēc tomēr tu aizgāji basketbols liedēs vēlāk? Sākās viss. Viņš, mēs esam Liepāja un tas gals Kurzem, ja, abu vecāku. Nu, un tad viņi tomēr nolēma doties uz Lielo pilsētu. Un iekurojam lēnām nokļuvām Purciemā. Skola, 6. vidusskola, kur arī vēl mans pēc tam basketbola jaunākā nākušā paudze Andris Biedriņš. Arī 6. brālis mans. Un 6. Nu, vidusskola bija teātra novirziena un plus bija tā iespēja sākt dejot. Ja. Un kā tad, nu, viennozīmīgi basketbolu nespēlēt nevarēju. Tad tēvs, jā, spēlē visur, ņem līdzi, braukāja. Jo tēvs arī pārnāca tādā veidā, kā, nu, arī viņi ieraudzīja Liepājā spēlējiem. Un Krauklis viņu uzaicināja šeit uz Rīgu. Un tad viņš tajā sastāvā, ka tas Zvaigžņu VF un tā tālāk, viņš kāds 7. 8. Spēlētāji viņš. Bet tad bija tas apvienojums, sanāca visas zvaigznes kopā vienbrīd, un tad viņš bišķiņ aizstumās uz to 12. 13. Spēlētāju, un nedaudziem pietrūka. Nu, tad viņš ir mums ar Raima abos ielicis to, ko viņam pietrūcis. Viņš ir tik daudz mums devis un tik daudz mums palīdzējis. Un tur tas stāsts arī sākās, jā, ka laikam no tā Purciem mēs lēnām sākam, gan es sāku spēlēt gan basketbolu, gan dejot. Ja kaut kas varbūt neizdotos sākumā, nevien basketbolu, jau laikam tur arī, kamēr neizdotos tēvs vēl vairāk. Es tā domāju, ka viņš mēģinātu, jā, man tur. Mīlestību nevajadzēja pret to ieviest, jo to bumbu mēs tur visu laiku viens pats bija, un tad, nu, man brālis 6 gadu jaunāks. Tā kā piedzim jau brālis, tad jau arī jau viņš tikko sāk staigāt, tad mēs jau spēlējām iekšā tur mājās un sitām viss, ko var sasist, jā, mājās vāzes, un viss bija sadauzīts, jo spēlējām basketbolu. Tā kā to, ja tas būtu palicis, bet bija tās dejas. Bija tās dejas un sanāca arī, nu, sanāca neslikti. Un pēc tam bija tas arī tur piedāvājums, bija tāda Rīgas pionieru pils, kas tāda ir prezidenta pils, ja. Tad tur bija tur savāca no visas Latvijas 6 vai 8 labākos pāris. Un, nu, tāda kā perspektīva. Un tad es tiku starp tiem un tad sākās tā perspektīva. Un bija tā, ka bija 2 somas pēc skolas. No Purciem tad vajadzēja, es neatceros, kas pirmais, vai basketbols vai dejs. Ā, man liekas, ka basketbols bija pirmais. 11. Vidusskola cēs, tagad Franču licejs, viņš skaitās. Jau, jā, Franču licejs, jā. Tā ir tad mana zāle vēl, ja, kur ļoti interesanti, ik pēc brīdžiņ kaut kā paiet garām tā ielai, mēnesi cēs ielas. Nu, un tad no turienes brauc uz pili, un tā vakarā mājās, vakarā vēl. Nu, mums bija tā laime, ka nebija tie visi tie datoriņi, tad jārā vēl uzspēlē hokeju un kaut ko tur, ja ziemā, ja, un vasarā futbolu. Nu, un tad tā viss tā diena pilna, bet sākās tā, kad bija jau diezgan nopietni. Dejās ar sākās baletu stundas, tur tā un tā, un daudz starptautisks, reāli vairs laikā nevarēja. Mm. Nu, jā, un tad, tāds mazs gadījums arī bija, varbūt ne tas tāds interesants, bet tā tas ir visās sfērās, kaut kā vienmēr notiek tās lietas. Ir kaut kāds ļoti svarīgs, bija sacensības, dejās, un arī pionieru pilī, tātad, nu, tajā prezidenta pilī notika. Liela fināla starptautisks, nē, Latvijas bija. Un tas viņš atlas uz kaut kur ļoti, nu, kaut kur nākamo, jo mēs jau dejoju, tur bija, ir A, B, C, D kategorijas, es dejoju B kategoriju ar A programmu, un pēc tam ir profesionāli, ja? Tas apmēram 13 gadu laikam, kur 14 bija. Mm. Nu, tās sacensības iet, un tur ir tā, kad ir 8 dejas, un tad ir priekšsacīksts, un tev aizmugurē ir, es skatos uz laiku tavu rezultātu, un pēc tam, kas tiek finālā, tās 8 pāri, tad tur ir tā uzreiz tā, kad rāda tos cipariņus, ja, nostājās smuku visu, un tad es sāku stāstīt, atcerieties tas sajūtas, ka tos cipariņus ceļ augšā, ja. Un, jā, un tad es līdz palikuši 2 dēļas, pēc 6 dēļām es otrā vietā esmu, palicis tikai pēdējās ir valsts, un polka, man liekas, pat bija tā, kad jā, pieļa. Nu, tās vairs tu nevar zaudēt, nu, tur nu, maksimā pa vienu vietu kaut kas var. Un pēc tā priekšpēdējās dēļas nekas nav izlikts, un pēc pēdējās dēļas es 9. vietā. Nu, tās varbūt kādas pirmās intrigas, ko es varbūt saskāros, un tad
Nu, un te liekas, nu, jo kaut kam citam bija jābrauc kaut kur, kaut kādā veidā. Nu, varbūt bija kaut ko sarunājuši vai ko. Nu, kaut kad es tagad, man tas nav tāda sāpe, kas tur runāja. Es runāju kā fakti, kā interesi, ka tajā dzīvē pēc tam tu tādas lietas, nu, tas bija tas pirmais. Kurš varēja negribēt, lai tu uzvar pionieru pilī modernās dejas sacensības? Jā, nu, nē, tāpēc, ka tur bija kaut kas ļoti startautis brauciens, un tur, un pēc tam, kad tas astotnieks iet, ja, tad ir kaut kādi trīs tikai brauc uzvarētāji, ja, nu, un tad, nu, dabūt, piemēram, vienu mani, kas reāli uzvarētāji, Nu, varbūt ir, nezinu, varbūt ir pazīšanās, varbūt kaut kāds onkols. Varbūt nevarēja būt, teiksim, tev tēva pirsts, ka viņš gribētu saprot, ka ar dejošanu nav variantu. Varbūt, paši, to jāmatās, neesmu prasījis. Pazīšu vecais, kā tur bija, vai ne? Nu, tas bija tām dejām, bet bija daudz labi, un bija Valmieras rūdens tāds, ja kāds to laiku atcerās, kāds... Varbūt kāds saka, o, es arī dejoju Valmieras rudenī, tas arī es dejoju Valmieras rudenī. Tas tāds arī bija interesanti. Nu, nu. Jā, tā, un kas ir interesanti, ko es tagad redzu, ka šīs jaunās, nevis tehnoloģija, bet jaunie principi, viss kā tagad gatavo sportists un viss, kad vairs nav, nu, daudz kļūdas pielaists darbu īpaši mūsu paaudze, ja? Ne tikai Latvijā, ne tikai padomu sevi visvār pasaulē daudz. Nemā, tagad ir izsijājies, ko tad tas basketbols vai arī sporta veida, vispār, ko tas cilvēks ķenu, sportiskais ķenuvis, ko viņš prasa, ja? Tad tie smagie darba tiem zeļžiem vēl nerunājoties mašīnās, viņas vispār nav, nu, viņas nav tik aktuāls kā tagad, ka visi iekšējie muskuļi, ja, tas ir varbūt mēs atgriežamies, ja to var saprast, tā viss Āzijas lietas, ka viņi tur stāv, izelpo vienā kājā, nostāv līdzsvars, viss, un to iekšējo muskuļu attīstība. Ja. Un izrādās, ka tomēr zem negribot, bet sanāca tā, ka es dejoju tās dejas, viņi attīst visas šīs lietas, jo visos griezienos, visur kājka lietas, tev jāliek pilnīgi taisni, pareizi, ja? Tas viss attīst, tu tikai var noturēt, izrādās ar iekšējiem muskuļiem. Nu, man nekāda saprašana no tajā laikā, nu, nevienam nebija. Mm. Bet, nu, dejot, tev prasa pareizi dejot, un pirmo reizi es aizbraucu uz izlaska man, 16 gados vai kaut kad tur tā, plus mīnus, un dakters kaut kas man notikas ar to kāju, potīt, kaut gan viss spēlēju 20 gadus profesionāli. Es lecu uz kājām un nekas nav potītē. Un viņš teica, man kaut kas arī uzlēc, viņš rāda, es viņam rādu, nu, ka kaut kas man tur vai kad viņš pastāsta un tas, skatās man uz acīm, skatās uz to kāju. Viņš jau, ko tu esi darījis, tas baleti dejojis vai ko? Un tad es sapratu, ka es, nu, dakties ar kaut ko saprotu, nu tā. Jo viņš varēja, nu, atminēt, ka es kaut ko darīju tādu profesionāli, ka man tā pēdi taisni, visiem šķības greizes, jo, nu, nav pat tā piedomāts pie tā, ko tagad, ko jādara, un tad es arī, man ir savu sporta skolu, ja, kurā treniem, ko es arī daudz tam pievēršu uzmanību, nu, ne dejām, bet kaut kur es savu piemēru arī saku, ka tajās dejās jau arī ir, un ja man tur daudz tie puikas un meitenes arī tautas dejās dejojas, es priecīgs ļoti, un uzreiz es redzu, tas, ka man divsolī tais, tev tas tā ļoti labi pazīstams, domāju, ka visi zina, ka tu arī basketbolu ļoti labi spēlēsi. Tais divsolī tu uzreiz redzi, tas ir dejotājs, un tas ir vienkārši atnācis mācīt. Jā, griezieni, tieši kaut kādi griezieni, pivotiņi, jā. Jā, viss. Muguriņi. Viss, un tāpat un uzreiz, un tie tautas dejotāji, viņi čik, pums, skaisti. Jā, klau, pastīsimies šajiem pirmo video mūsu monitora ekrānā, un pēc tam parunāsim par to, skatāmies. Īstenojot vienu no saviem sapņiem, pērn Igors Miglinieks Vikšķelē atvēra basketbola skolu. Savukārt šovasar viņa vadībā aizvadīts jau trīs nometnes. Nometnes laikā tiekot pievērsta uzmanība ne tikai basketbola spēles apguvē, bet arī dažādiem audzināšanas aspektiem. Starp treniņiem nometnes laikā bērni lasa arī skolas obligāto literatūru. Bet kino vakaru neatņemama sastāvdaļa ikvienā nometnē ir latviešu filma Rīgas sargi. Igors Miglinieks audzētņiem ir ne tikai treneris un draugs, bet arī elks, kuram bērni vēlas līdzināties. Kaut kam savu, viņš pasaka, ko varētu izdarīt, lai nesāpētu. Tā kā mans. Viņš arī man vienreiz kaut kas sāp. Viņš man pasaka, es to izdaru, man vairs nesāp, un es varu atkal spēlēt. Viņam sanāk griezt bumbu uz pirkstu. Tev ar tā gribas jāmācīt? Es to esmu izdarījis tikai 3 sekundes. Viņam sanāk ilgāk? Jā, jo, vienu minūti. Viņš to pat caur kāju var izlaist. Jā. Tie tev puikas, jā, Ikšķelē. Viņš jāturās, lai asarnē. Klau, nu, tavs pirmais treneris bija Pļaviņš, jā? O. Treneris. Valdmans man bija pirmais. Valdmans, jā. Un tad arī tas, nu, kā tas saka, tēvs meklē tās iespējas, kur tā bija VF sportsko, Valdmans. Tad Valdmans, laikam viņš jau sāka tur, nu, tāpēc viņš pēc tam arī bija VF no Krauniņa kopā. Laikam no sportskolas bija kaut kas augstāks, nezinu precīzi, bet, nu, atnāca nenopietnas treneris un, diemžēl, tā attieksme bija tik nenopietna, ka mans tēvs vienkārši pats uz savu vaļu paņēma to mūsu grupu. Un
darbojās ar mums. Nu, vienkārši nonāca kā tēvs un darboties. Bet viņš saprata, ka kaut kur jāved. Un tad 4. klasē, 11 gados, es aizgāju pie pļaviņa uz otro sportu. Tagad šiem puikām mēs pirmais treneris, ja? Es pieļauju. Nu jā, tā cik sanās. Svarīgs ir, cik svarīgs ir? Tu esi, mēs par to vēl parunāsim. Tu esi vienīgais olimpiskais čempions Latvijā no basketbolistiem. Otra basketbolista olimpiskā čempiona mums nav. Nu, principā visi jautājumi par basketbolu, tu viņus varētu, teiksim, tādā visaugstākā līmeņa kontekstā. Cik svarīgs ir pirmais treneris? Ir viņš svarīgs? Ko es teicu, saku saviem treneriem, ja, kad tie bērni, tāiet uz to manu sportskolu, sākumā ir labi, viņi izskan tur Miglinieku sportskolu, ja, bet daudz jau bērniem tas laiks iet tik ātri, ja, ko es esmu spēlējis, ko viņi pat, nezinu, es tur biju varbūt kosmonauts vai bārmenis vai trolejbus šofers vai komentētājs, kaut kas nezinu daudz, ja, tas ir normāli. Bet, nu, tomēr jāpat, nu, ikšķil, tur, ja kāds nezināja, tas aiziet ātri, tomēr viņi uzina, ko tas Igors Miglinieks bija darījis. Un tā, bet, ko es saku saviem treneriem, ka tie bērni nākot uz sportskolu, viņiem beigās, viss nevis beigās, bet tajā pašā kontekstā, ka viņš kāpēc viņš parādās, kāpēc viņš nāk pie tā cilvēka, pie tā trenera. Vai viņš pēc tam spēlē basketbolu, futbolu vēl kā tālāk, tas mums ir, nu, nevar saukt to pa ierodas, bet mums ir kaut kāda tēma, ir basketbols, ja? Ir varbūt Miglinieks klāt, kas var palīdzēt profesionāli, ja? Bet tam, tas ir tā atbilde uz jautājumu, ļoti svarīgi, viņš nāk pie tā cilvēka, viņš nenāk. Tā kā es aizvedu arī šeit Rīgā, kamēr mēs dzīvojam, es aizvedu uz pirmo treniņu uz bezkontaktu karatē. Savu to puikam bija 4 gadi, un tad tur meitē jau 2,5 viņa sāk jau iet. Es vienkārši aizgāju vienu treniņu apstījos. Viss jāved pie tā cilvēka. Viņš, nu, fantastiski, viņš iedod, ne, tur jau viņš skaidrs, viņš iedod vēl plus pie tā visa, tā cilvēciskā un pie tās sapratnes, viņš iedod arī kaut kādas tādas savas profesionālās lietas, tās austrumu cīņās. Ja? Tas pats ir šeit basketbolā. Man vajadzīgs, lai tie bērni ir apmienāti, laimīgi, viņi nāk pie viņa, ja? Un es saku, ka tad viņi nevar ielīst tik dziļi ģimenei, ka viņi sāks risināt kaut tāds jautājums, bet viņš noteikti var būt kā kļūt kā draugs, kā padomdevējs, kaut kur varbūt arī dzīvē, jo vecāki ir daudz aizņemti un citreiz, zini, tie stāsti, jā, ka citreiz arī tie treneri, pat, nu, lai cik tas sāpīgi, bet cits saka, tas mans vai otrais tēvs, un cits vēl pasaka, tas mans pirmais tēvs. Tagad tiem treneriem tā iespēja ir to izdarīt, viņiem tā ir jādara. Un ļoti daudz es lūdzu un prasu to, ka šeit nevajag, ja mēs kaut ko nezinām, nemākam, tīri no fiziskām lietām, vēl ka tehniskām, ja, tām lietām, ja, nu neuzkraujam viņam, no sākuma iedodam to emocionālo. Ja. Un tad jau viņi uzņems vispāri, un tie man treneri arī ir jauni, es saku, un jūs augsiet līdz ar viņiem, arī tās, piemēram, basketbola tehniskās puses, tās pēc tam pieaudzies klāt. Ja sāks no otras puses un sāks, es te vienkārši riktīgi parādīšu, kas ir sports, ja, un esmu dzirdējis no puišiem, kuriem, teiksim, karjera, tur, teiksim, varbūt augstākajā līmenī nav sanākusi, bet viņi teikuši, ka esmu pateicīgs pirmajam trenerim par to, ka viņš man izaudzinājis kā cilvēku, vairāk nekā sportistu. Kā tu vari šiem puišiem palīdzēt kļūt par, nu, nezinu, par labākiem cilvēkiem, par ielikt viņos kaut kādas vērtības? Kā tu to dari? Nu, es nu personīgi cenšos, jā, kā man sanāk. Es cenšos, man prieks arī. Nu, tādā vecumā. Nu, prieks, nu, tā, kad tas ir jāredz, ja kāds ir sasities, tu ej pie viņa, un tu nevar parādīt, ka šeit jābūt tajā vecim vai vēl kaut kam. Tev jājūt, ko tas viens ir sēž stūrīt, viņš raud, viņš nevar tajā dienā patrenēties. Un nevajag viņu grūst un stiept ļaut viņam tur pasēdēt stūrīt, uzzināt, nu, kā tad, ja viņam nav nekas slikts, tad tev viņam jāpalīdz, jā, bet viņš vienkārši redz emocionāli, jā. Rodās pilns ar bērniem, pilns ar tādiem piemēriem rodās, ja, kad, nu, kad visu laiku tev visu laiku ir, nu, ar tiem bērniem ir jābūt laikam talentam, tas ir ļoti grūti, ja. Tas ir ļoti grūti, bet to, ko es arī saku ar vecākiem, vecāki sapulcēs, ka nebūs šeit, es jau saku, zin, nebūs šeit neviens, es te neviens nekļūs pa čempionu ar ienākšanu šeit. Viņš ir varbūt piedzimis, viņš ir tas starp mums, bet tas nav mūsu lozums. Tas ir tieši tā pati, saka, kā jūs ejat vidusskolā, tā sportskola ir īpaši šajos laikos. Ja? Redz, tu jau var teikt arī tur pie mūsu paudzes, ja? tur ķeries klērā klāt jaunāks, bet pie mūsu. Ja? Mums paudze nebija tik aktuāli tas sports, jo nebija tas piedāvājums tik daudz, kas šobrīd, kas atved tev no kustības prom, no vispār veselīgā dzīvesveida. Mums nebija, tā kā es pateicu to piemēru, man pat nebija ko darīt, mēs gāju tur ārā, skrēju un viss, un nekas jau dzīves vairs nebija ko darīt. Ja? Nav tā, ka mēs bijām ļoti gudri, mēs tādu, tā situācija. Šobrīd tā situācija jauniešiem ļoti grūta, un tajā laikā es daudz teicu, atzinu, jā, ka vajag iet uz muzikas skolām, vai kaut kādas tādas, jo tas sports bija uz katru stūru. Ja? Šobrīd, es saku, sports ir numur viens. Tātad ir vidusskola, ir sportskolas. Ejiet, spēlēt basketbolu, futbolu,
hokeju, ja, vieglieti. Sūtiet savus bērnus obligāti. Nu, un tad viņai ir sava funkcija. Viņai ir sava funkcija, savu, jo tur ir sporta kultūra, tur ir ēšanas kultūra, tur ir vēl daudz kas cits, ko nevar dot skolā. Un divas starpības. Skolā tā ir obligātā viņi iet. Šeit tomēr tie bērni, viņi jūt, ka viņi ir izlēmuši. Viņiem jau sākās savu dzīvi. Un ļoti daudz tur var spēlēties ar tiem momentiem, ka viņas jau, nu, viņas var parādīt, kur ir vēl kaut kādas labas lietas apkārt, ja, kuras pagaidām ir otrā plānā. Ja, jo pirmā plānā, diemžēl, tas biznesa pārdot to, nu, ka es te vispār ķeros aiz galvas, man daudz tie bērni arī, nu, kaut kāds iPhones jauns, kēdes jauns, nu, kas pagājušā gada vairs nedar, ja, tas modelis, jo viņš ir pagājušā gada. Nu, visi ir tik uztaisīts, tik viltīgi, ja, kad, nu, tie bērni jau ne tur viņi domā, kur vajag, ja, nu, Tāpēc viņiem vajag labu piemēru tādu, kā, piemēram, Igors Miglis. Nākošo video skatāmies, mēs parunājam par dejošanu un tā. Pastīsimies vienu video, kurā dziedās. Skatāmies. Šis video es izstāstīšu, kāpēc es šodien zvanu vienam tavam tādam, nu, kā es saku, puisim, ar kur tu pavadi diezgan daudz laika kopā. Es saku, ko lai paprast Smigliņam tādu interesanti? Viņš saka, pagad, viņam ir 7 vai 8, jo tu paprast, viņam ir 8 bērni. Tev ir 8? Nu, sanāk 8, jā. Viņš saka, jā, viņam ir 8 bērni vecīti. Saprot, un man pirmais jautājums, kā 3 bērni tā, mums sanāk kopā pabiem 11. Un kā tu tiec galā ar 8 bērniem? Nu, es jau, man tas laikam vienkāršākais tikai pelnīt, jā. Man jau tagad tā lielāko daļu Diāna tagad ir ņemās par to bērnu daļu. Tā ir viņa, kas ir, kas, ko es tagad jūtu, kas arī mūsu valstī tomēr sāk kaut kas parādīties, kad cilvēks sāk domāt, jā. Jo, nu, laikam jau pats caur savādu. Tur mums tā daudz bērnu ģimenes neviens nesēž augšā. Nu, tā viņi ir, viņi tur, kas mūs vada to valsts, un tā viņi to nejūtas ar sevi. Varbūt tas arī cilvēcīgs, ka viņi nesaprot, viņi par to nerunā, jā, nedomā, jā. Ja tu pats zini, ko nozīmē 3 bērni, tas ir ļoti, zin kā, daudz, un tad ir tā, ka 2-3 ne, bet tā 4. Sāk just. Tad 4. sāk just. Jā, jā. Es sakalu, man viens dzirdē, ka ir starpība 1 vai 2. Tālāk, jā, man arī citādāk, jā, man citādāk, man citādāk, bet, nu, to šobrīd viennozīmīgi Diāna uzņemās, jo tie 5, kas tagad ir no 14 līdz 2 gadīgam, ja tie ir kopā, tie visu laiku jautājumiem, ja Marijas visvecākā 23, tad ir Diāna Sanī 21, un Edvards man vēl ir tikko 18. Nu, mēs tikko video redzējām, Marija dziedāja. Nu, tur, no laika rāpoja tie pārējie, ko varētu būt, ja tas ir mājas, kad video, jā, mēs tā klausējam. Par ko jūs runājat ar viņu? Ar ko? Ar Mariju. Nu, ar Mariju. Sanāk, no, ar Mariju mēs nesanāk tik bieži tas moments, varbūt, ka vajadzēja kaut kur daudz runāt. Man sanāca, es esmu aizņemts promenēs Latvijā, ja. Tagad viņam, principā, ir liela, ja, un savs redzējums un savs tāds kontakts mums, teikt, nu, sanāca, ja, nu, no tām ārzemēm daudz, jo vien bija diezgan īsti tik ārzemēs arī strādāja. Nu, un mājās tad atnākam aizbraucam pie Omītes vai... Nu, un tad tur satiekamies, viņi tur vecāķos dzīvo, tad mēs tur parunājam, kas jauns, ko vēl, un tad viņi pasmējās, ka es netiek līdz tam tehnoloģijām, nu tā, man jau patīk piespēlēt, lai ir tā, ja? Jo viņi pat arī to, nu kā jaunieši viss aizraujās, bet nu, viņa režijas un tādas lietas, nu, un viss šo, ko viņi pabeidz muzikas skolu, arī tas viņai tāds bagāžiņa kopā, lai viņi saprast, ap šo sfēru, ja, tad varbūt tas ir show vai tas ir kino vai kāds, nu, bet es domāju, ka viņi to spējīgi ir un tāda organizācija. Ir kāds brīdis tāds, ka tu var apsēsties, atlaisties, teiksim, nezinu, dīvānā un nedomāt neko, nu, ir astoņi sīkie. Jā, nu, tie kam, lielie, kam tas, jā. Kam tas, kur tas, kāpēc? Nē, nu, ir tā, ir moments, jā, ir moments tik tā, ka tie lielie,
Visi viņi ir tā, tas kontakts var piezīmt vēl kaut kur. Un tad mazie ir tā, ka ir jau, un es tā kā saku, nu, tā jau principā viss ir sakārtots, un Diāna viss ir sakārtojis, ka es atnāku. Bet ir moments tāds, ka tu atnāc, un tu jau esi viņiem vajadzīgs arī personi brīvi. Un tu nedrīkst palaist garām, ka ja tu vienam tur paglaud galdu, ar otru parunāt, trešo paņem klēpī, it kā viss, bet vēl jau ir divi. Un ja tu to zināt, tie divi skatās, nu tā, vecāk, viņš to padiet, un ir. Un te man Diāna ļoti labi palīdz, te man tur piebakst, tu šito tur aizmirst, viņi tur kaut ko tur vai atkal parunāt to, tam tur bišķiņ pa sportu vai pa skolu vai kaut ko tam līdzīgi, jo nu, tie 14-gadīgais puika spēlē jau, meita spēlē, 12-gadīga arī spēlē basketbolu, ja? Un tad tas septiņi sāk tā trenēties. Nu, un interesanti arī pašam saprast to psiholoģiju, kā tie bērni aug, un tad tev vienlaicīgi tev neļaut atslābināties, jo tā, ka tu varbūt to vien, divi, viņi iziet tās zikas, ka tu maz tā īsti nesaprati, kas tur viņam kurā vecuma, ko viņš tur gribēja vairāk tā. Nu, kas viņam bija svarīgāks. Ar šobrīd tev tā vecuma grupas gan viss pārklājās. Un tu visu laiku, un tu ne, nu, ir dažādi, ko katrs uztver to pasauli. Viņi it kā visi tur brāļi, māsas, bet viņi dažādi. Prīnies pat citi, nu kā var tik dažādi. Bet beigās saka, laikam tā savalkās, tā mēs brāli arī varbūt bijām dažādi, bet tad mēs savalkamies, kad nu, muguras skaties, viņš iet liekas esē vai ko, ja kaut kur nofilmēts, ja, vai kaut otrādā, kāds mēs ejam divatā, tā lāčojam, nu tādu vienādi jau esam, tie un tā, it kā atšķirīgi, bet vienādi. Un Igors Miglinieks ir nevien astoņu bērnu tēls un vienīgais Latvijas olimpiskais čempions basketbolā un lielisks treneris, bet arī Izturējis visai, es pieļauju smagu atlasi, lai tiktu filmēties videoklipā, pastīsimies frangā. Nu. Jā, mēs skatāmies šeit, jo tu teici, vai nu kur tas šito varbūt nevajadzē. Tev nepatīk skrīties uz atpakaļ, kas ir bijis dzīvē. Kaut gan tā ir tava dzīve. Tā. Jā. Bet tev īpaši retrospektīvi nepatīk raudzīties, cik nu, tā, saprotu. Jā, nu vienkārši tā tas arī interesanti, ja vēl. Nu, tur, reku, mūsu to tas suņuks aizskrēja, ja, nu viņš jau vairs arī nav vairs, ja tas ir man tēvs, tāds mīlūs bija. Un tā vieta, kur filmēja, tā bija Kirsona pirmais lido. Kas Lāčplēs ielā maziņš no tā viņš sāk, pēc tas arī tas bija lido. Nu, kaut kāds tāds atmetās un saprotās, jā, laiks iet ļoti ātri un daudz, kas ir darīts un iennozīm visādas kļūdas arī pielaists un mēģināts labot un neizlabotas, jā. Un tagad tu analizē. Tagad tu pielaidi kaut kāds kļūdas, tas baigi instant, man liekas, ir jaunajā pauzē. Tad, kad tu pielaidi kļūdas, nī brīdī, tu esi 100% pārliecināts, ka tev ir taisnība vai kaut kur iekšā tu jūti. Diez vai būs ritīgi, bet nu nekas uz manīm tas neatiecās, jāmauc tālāk. Nu manīm trak bija, nu kā trak, nu trak tagad, es uzskatu, ka trak, jo, nu redz, arī tev tā ir tā dzīves veiksma, ko tu satiec savā dzīvē, kaut kad vēl vien draugu, draudzeni, paziņas, viss tas ģimenes loks, viņš tik smalk tās lietas, kur tev pavadienu vēdi, jā, un tā kā teic, vai treneris, vai vēl kaut kas, jā, Tas ir tāda brīnuma, kā tev dzīve ved pa kādiem ceļiem. Jau tā brīdī, piemēram, ka es tur biju salīdzinoši, nu, man bija tēvs, mātiņas, atbrauc uz Rīgu, nu, arī es kā jaunietis pats tur sitos, man pa to ceļu neviens nebija, kurš varētu man tur tā, vajag pateikt, tas varētu būt tā, tas varbūt tā. Nu, atbalstīja, vecāki atbalstīja un pārējais tur minēja, kā tas varētu būt. Un viena no raksturu īpašībām,
Nezinu, varbūt viņi palīdzēja sportā, nu, man cilvēciski bija. Es tā kā atceros pats, ka es kaut kur sāku tieši tu ieminējies par tiem strīdiem, es jūtu, ka es kaut ko strīdos pierādu savu. Tā strīda procesā es saprotu, ka nu jau ir tava taisnība, viennozīmīgi es saprotu, bet es nevaru pār. Es strīdos tālāk, un ko es izdaru beigās, es pierādu savu taisnību. Un šodien mēs arī pierādīsim tavu taisnību. Mums ir šodien izcils dokuments, pateicoties Igoram, mūsu rokās sarietās uz Barcelonas 92. Gada spēlēm, kā kļūt par olimpisko čempionu un kas īstenībā šis ir pa papīru, mēs parunāsim redzījumu otrā daļā, palieciet kopā ar mums. Jā, Dāmas kungi, jūs agrānos redzījums Rāmas Uguns, kā es pieminēju pieteikumā, viens no 70. Gadu labākajiem modernās dejas dejotājiem, piemēram, šodien ciemos Igors Miglinieks. Kas starp citu, es sveicināts vēlreiz, kas starp citu ir arī 1988. gada Seuls olimpisko spēļu čempions, olimpiskais čempions basketbolā, PSRS izlases sastāvā. Neviens šo panākumu atkārtojas nav, redz, ka mēs izlases gan drīz vai tikām tūma olimpiskajām spēlēm, bet, diemžēl, tā arī netikām. Kā iekļūt tajos laikos PSRS izlasē basketbolā un vinnēt olimpiskās spēles? Pastāst, lūdzu, Igor, jo neviens cits mums to pastāstīt nevarēs. Jo tālāk iet laiks, jo liekas, tas ir neiespējamāk. Tā sajūta, nu, jo mēs tajā vairāk, jo tu kļūst vecāks, jo vairāk analizē lietas. Ja? Un tajā laikā man tas likās paši saprotams, nu, bet kaut kur vēl pusgadu pirms es kļuvu pa olimpisko čempionu, es biju pagrabos čekā zem lampas. Tā kā uz manim bija, man bija uzrakstīt papīri, nu to laikā rakstīja. Ja? Un tad tur bija uz robežu mūs aizturēja, nu kā sportisti mums, kā mums bija tā valūta un vēl kaut kas. Ja? Tādas lietas, ko it kā tā nav, nu tā bija mūsu, bet tā bija plus daļa legāla, nelegāla, nu tur visā, tur varēja visā to varēja interpretēt. Nu lūk, un tad jā, un nokļuva riktīgi, un es vienkārši, kaut kad, kad es vienmēr domāju, bija pareizi vai nepareizi, nu tad atkal no tās puses skatos, es zinu, kas tas ir. Es zinu, kā ir pagrabā, kā ir lampa, pieskrūvēts krēsls, pieskrūvēts galds, un viens staigā, un viens tev mēnesis katru dienu. No sākuma bija labiem vārdiņiem, kad nu, mani vervēt un būs tev viss zaļā gaisa. Tu mājās slēž, vai tu esi visu laiku tur? Nē, man izlēja, es esmu ārmijā, es esmu rotā, jā, ielikts jā. Pie parastiem rotā, un man ved uz tām pratināšanām, bet tur vēl bija vairākas pratināšanas. Ko viņi tev prasa? Nu, viņa prasa, nu, principā, nu kā, nu prasa tad tos dīlers, ja, kas papildina mums to valūtu smaku, jo mums ir tā, ka mēs braukājam uz kaut kādu valūtu, vienmēr palikt, bet smieklīgi pāri, ja. Nu, tajos laikos bija cilvēki kaut kādi, ja, nu, tas ir tā, ka, nu, banka tagad, ja. Tagad tā ir banka, ja, nu, elementāri, nu, tajos laikos, nu, to ne, nu tiem cilvēkiem būtu, man būtu smagi. Nē, es varēju zaļo gaismu izvēlēties, bet es nezinu, varbūt raksturs vai kas tāds, es nevaru, nu, es tā nevaru. Tas ir Sadā gaisa nozīmē sadarboties. Jā, nu viss, viņi arī, nu viss, es varētu braukt, vest robežam daudz, ar, nu tur varēja redzēt kā citu tā, jā. Tur ved pēc tam visāds brīnums, kontrabandas un tāds, jā, tāpēc, ka viņš, nu, bet, nu, tiem, kam šeit būtu, tiem būtu traku. Un viņi teica, Igor, mēs staigājām, katru rītu gaidījām, ka mums klauvēs pie durvīm. Un tā viņi bija tā. Tā man arī tāds prieks, ka viņi bija pateicīgi man, kad es to nesalūzu. Nu, un pēc pusgada es esmu olimpiskais čempions. Ja? Es tiek atpakaļ caur to visu, es tur ņemos pa tām visām lietām, turos tur savus stāstu izdomāju, tur vajadzēja nedaudz piedomāt klāt, lai viņš, lai nevarētu, nu, reāli pieķerties pie tavām, nu, tām lietām un kaut kā tevi izurdīt tev visu ārā no tevi. Nu, tad, bet smagi bija, nu, brīžiem galva jau kūpē, uz to viņi arī iziet, ka katru dienu tu zini, ka tev atkal būs tā. Nu, bet kaut kā tas izrulējās, un tad man aizliedza trenēties vispār nekad, ne trenēties neko, man diskalkācija iedeva, ja? Un ne spēlēt, ne trenēt, un es gāju trenēties vienos naktī, gāju uz trenažieriem, līdz trijiem naktī, četros es gāju skriet, un es labs rezultāts, piemēram, es, nu kā, labi tur tas trenažieris tur darīja tikai tāpēc, ka aiziet galvu ciet no tā stresa, ja, un tad tur tā, ka viss sāpē vienkārši, nu, cik tas bija pareizi, bet tas bija tīri uz tādu uz rakstur, ja. Bet, nu, to skriešanu atceros, es 2 stundas skrienu bez apstājas,
Un pēc tam lec lecam auku, man ir 3 reizes pa 2000 lecienu, un ja es aizķeros, tas skaitu no jauna. Un es lecu tagad pulksteņtiņš 3 reizes pa 2000, un vienu rītu es atceros, man jau es skrienu, man ir tik pārpilns spēks, ja, no arī es 6:00 no arī skrienu un stāvu tramvaja pieturā tantiņu Maskavā. Es saku, vai nevajag, es zinu, kā, nu, es un tanti tik atbalstīja, es nopietni viņu paņēmu un divas tramvaja stacijas aiznes. Tā kā anekdotes tāds bija, ja, tur kaut kur, bet es dzīvē, tāpēc, ka iet ciet un gribās kaut ko. Cita bija gada tad? Tad ir 23, sanāk, 23 jo uz Olimpiādu 24 gadīgi, jā, mēs bijām 6 spēlētāji 24 gadīgi. Tas bija mūsu pūķa gads un Gomeļskim bija 60 gadi, viņš zelta pūķis ik pēc 12. Nu, kaut kā tas arī nospēlē, laikam, lomu. 6 spēlētāji, 24 gadus, savā gadā, savā. Nu, to, ko mēs pēc tā kā horoskopus, vai ko mēs skatāmies zvaigznes, ja? Un pats treneris ir zelta puķis. Es viņu par sevi ir diezgan grūti runāt, bet tomēr Padomju Savienībā dzīvo. Es nezinu, varbūt 300, varbūt 400 miljonu cilvēku. Un tikt PSRS izlasē basketbolā, tas bija, nu, principā nereāli. Kā tev tas tomēr toreiz izdevās? Kas bija labākais tevī kā spēlētājā? Cik tu ir augums 1,96? Nē, 92 augums. Saspēlnieks, kas bija garš. Jā, normāls sars. Kas tevī bija tas, ka, ja tu tagad jāpastāsts retrospektīvi uz 24 gadīgi, kas Mīgulnieka Aigorā bija labs? Kāpēc viņš bija jāņem PSRS izlasē? Nezinu, nevaru pateikt. Man tā attieksme bija, kaut kā es tā sajūtu, es vienmēr jūtu, kad... Bet tā, tomēr es analizēju, es jūtu, ka es esmu labākais, ja? Bet es to analizēju, nevis tā pārliecinoši ļoti, ja? Jo man tā, kad es to sev dzinu, ja? Ka, nu, ja kaut kur es jūtu, ka es labāks, tā, ka varbūt tā kā bija, ka es gribu pierādīt savu taisnību, es jūtu, ka tu esi labāks, bet es saku, ka es esmu labāks. Bet tajā brīdī es zinu, ka ir viens veids, tad vēl trenēties, vēl kaut ko darīt, lai tomēr arī reāli būtu labākam. Mm. Ja? Varbūt kaut kāds tāds sajūtas bija iekšā. Nu, nezinu, pārliecība vispār iet un spēlēt, un visu bailes sajūta nekāda. Stress tikai ir, varbūt mēs te pirms tam runājam ar tiem, ko nozīmē tie stress. Pirms spēles stress ļoti, un tikko uzmet bumbu augšā, viss, neko neatceros, es spēlēju, ņem, man visu, man arī, es atceros sākumā, ka es sāku spēlēt, man sodmetiem procentu, parasti bija tās tūras, 6 spēles, tur aizbrauc 5, es apmēram metu ap 40 sodiem, es metu 39, 38, vienu garām. Karjeras beigās, tas rēķina, tas tāds procents, 90, 94, 93, ja, karjeras beigās metu 75%, tāpēc, ka jau nogurs tev galvu, un tu sāc jau domāt, un sāc vēl kaut. Cik tev ir rekords, cik tu esi pēc kārtas iemetis sodmetienas? Nu, sodiņi 127, bet man sāk smīdināt, ķēmoties, es nevarēju, tāpēc, ka viņam apnika, jau nelaidz kas padēl, kas padēl būt? Nelaidz pan Kraškins, un tāpēc, ja viņš tāds ļoti, nu, cilvēks arī tur, nu, es domāju, arī daudzis dzīves sastaps vienkārši var, nu, jebkur cilvēks stāsts ir stāsts, ja, tā kā jaunais teātris parādīja to, ja, tā tas arī ir, ja, bet ja vēl cilvēki vēl kaut ko tādu izdara, viņš vēl, nu, vēl interesantāk, ja, tāds pan Kraškins ir fantastisks cilvēks, kas manā dzīvē, ko saka, arī tas ir tas, ko vajadzēja satikt man, lai daudz lietas saprast par to, ko es runāju, kad es un vēl kaut ko, ja, kad bišķi viņi arī jāpadomā, jāieklausās, viņš bija pirmais tāds, kas vienaudzis, nu, viņš bišķi vecāks, ja, to visu rādīja. Nu, viņš bija tas, kas deva tās piespēles, un viņš tik smieklīgs vēl, ka viņam apnika, viņš jau nevar, nu, viņš es 50 kaut ko viņš bija domājis, un nāk jau pie tās 100, visu, un te viņš man sačekarēja man rekordu, viņš man izsmīdināja. Jā, baigi interesanti, ka Kurtinaitim prasīja kaut ko par latviešu basketbolu, viņš vispār nemīnsinoties pateica, es jums par latviešu basketbolu varu izstāstīt visu, jau arī vairākus gadus uz priekšu. Jums vienmēr latviešiem. Beigās bišķiņi pietrūks. Ja? Un sākumā liekas, vat maita, kā viņš šitā runā par mūsu basketbolu, bet diemžēl jāatzīst, ka kaut kādos izšķirīgos brīžos tā arī ir. Savukārt PSRS izlasē tu stāstīji, ka Gomeļskim bija kaut kāda īpašas metodas, kā viņš jums ievest to pārliecību, to kas varbūt tajās spēles galotnēs ir nepieciešams, pastāstot. Nu jā, tas tāpēc, ka tagad tā skatos atpakaļ, tad tie bija tādi brīnumi bērni, ja? Katram, nu, pa pieņemsim brīnumu bērnu vienalga kādās sfērās, tajā, nu, varbūt sportā ņemsim tieši to basketbolu, kaut kādu treneri, kas kaut kādu izbīdīja tikai uz izjūtām. Tagad tas tomēr daudz jau pierādīts, saprasts un vairāk jau var arī to iemācīties, varbūt to nevar vairs jebkurš pasniegt, jābūt. Tā jābūt ir talantam tenerim, ja. Bet vienam tādam es zinu, ka tādam Gomeļskim, nu, noteikti nekas priekšā neteica neviens par tādam tām lietām, ja. Un viņš varbūt kompensē tās tik labas zināšanas, viņam nebija basketbolā, ja, bet viņš bija psihologs, viņš arī jūt, ka ar to var izdarīt, ja. Nu jā, nu līdz pat tādam nepierastām lietām, ka mums jāguļ zālē, jāapguļās, jāstais acis, viņš staigā lēnām un stāst, ka mēs esam vislabākie, ja. Un bet tas ir kaut kādā nometnē, ja. Tad viņš lēna un to pieved, un tad, ka pienāk pēdējais, es domāju, man liekas, ka tas arī bija pirms fināla, tad viņš katram pirms fināla nekādas sapulces nebija, viņš katram pirms fināla pateica,
tos labākos, tos stiprākos, kas tu esi, un reāli tas nebija melots, ja, bet tas iedeva viņš katram, un tu esi tas, un tu esi tas, un kopā ir īstenībā nevienam nav variantu, ja, apmēram tā. Nu, kaut kā, un arī es mēģinu arī tagad ar savām komandām, ko es strādāju, vairāk to metodi, ja es tā neatceros, es atceros sajūtas, kāds viņš iedvest Gomeļskis, ja, bet es mēģinu to pašu panākt, lai es to spēlētājs izlaistu uz lauku, un kā viņš mūs laida. Kaut kā viņš tā runāja, ka tu nevar nosēdēt. Tu gribi vietu un tur skriet, ja? Bet viņš nerunāja arī tiem kaut kādiem sociālajiem lozungiem viennozīmīgi, ne, nekas nebija. Tur bija kaut kā, tad tas viņam bija tas talants un, nu, un tomēr jā, un tā kad ir tie tas divi, tā kā arī toreiz bija Kandrašins, tas bija basketbols, bet viņš psiholoģiski diemžēl viņam bija pavājāk, bet basketbolā to laiku basketbolā viņš bija vispār guru, es domāju, priekš šī reģiona, ja? Kandrašins, ja, kas St. Petersburgā tad un otrs bija Gomeļs, kas atkal saprat kā šo. Kā īsti ar to pārliecību ir, viņu var uztrenēt, vai tas tomēr iedzimis? Mēs skatījāmies jaunajiem puikām Izčilē, ja? To var kaut kādā veidā uztrenēt, lai tu izē, pieņemsim, pret kaut kādiem Spānijas puikām, nezinu, tur 10-12 gadīgiem, ar pārliecību, jā, nu, mēs šeit vinēsim. Nu, es domāju, ka komandas sporta veidos tas ir vieglāk, tas ir iespējams viņu pacelt, ja? Bet vienīgi, nu, tas tāds dziļums, stiprs, īsti pārliecināts un tād, nu, viņam jāpiedzimst, ja? Un viņš ir tas līderis, ja? Bet kuru var pavilkt, un tajā komandas sporta veidā var pavilkties tie, kas varbūt nekad neko nav aizdomājušies, vienbīt viņš jūt, ka viņš arī ir, bet viņam vajag iedot to vietu komandā, viņam varbūt tas viens viņa punkts vai viena acistā bumbisti, ka viņš, tā tas arī ir, tas ir ļoti svarīgi. Un tā, ka viņš saprot, viņam parādās tā pārliecība, tāpēc viņam arī dzīvē būs pārliecība. Jā, tas ir tā skola, kas ir sports skola. Tevī ļoti daudz ieguldīs tavs tēvs, Jānis Miglinieks, jā. Un man baigi interesē, un tagad tu 88. Gadā novīni olimpiskās spēles Seulā. Jūs sazinājāties, ko jūs runājāt? Neko neatceros, patiešām. Es nezinu, varbūt jāprasa, viņam nav arī varbūt prasīts, varbūt viņš atcerās, ko es pirmo teicu, jā. Jo. Kāds viņam varētu būt sajūts, ka reku dēliņš? Nu, es nezinu, es teicu, tagad, ka es kā tēvs, es varu iedomāties, kāds sajūts, jā, ir fantastisks, jo tas jau arī viņa dzīve, tas basketbols. Un arī viņa laiks, ko viņš skaidrs, ka nevis tur ar kaut kādu, nu, viņš tur ļoti aizdomājās un sev ļoti sāpināja tur manīm ņemoties un ar brāli, jā. Nē, tas viņam patīk, jā. Viņš to teica, tu vecīt būs olimpiskais čempions. Nē, varbūt kaut kā viņš teica, tu būs labākais, tā viņš teica, tāpēc, ka, bet arī caur zemteks, jo viņš, mēs gājām daudz no rītiem mētāt, to, ko viņš zināja, viņš izdeva, tur skriet mētāt, kaut kas neiet, ejam trenēties, nu viņš to kaut kā bija pasniedzis to tā, ka, nu, jebko var uzlabot, jo kaut kas tev pietrūkst, to viss var uztrenēt. Tāpēc arī daudz arī teica, ja, ka es daudz lietas biju uztrenējis, ja, nu, kas man nebija no dabas dots, to es pietrenēju klāt, bet tas pateicoties jābūt cilvēkam blakus. Pirmkārt viņš pasaka, ka tas nav, un otrkārt viņš tev arī liek to darīt. Un citreiz grūtā brīdī vēl bišķiņ tev pastūm, ja, kad vajag. Jā, mums ir viens video no 1992. Gada. Daudz notikumu tajā gadā notika. Pastīsimies šo video un pēc tam parunāsim par to. This is the goal. A long looping shot is a good one. Kuzliniaks, 11 minutes remaining on the first half. Kuzliniaks, and he picks up his first foul of the contest. Vetra goes to the bench. Let's take a look at the action on the slow motion replay. Vetra right onto the basket, and then Cole, high shot. Kuzliniaks. Jā, nu tāds maziņš fragmentiņš, neko daudz tur saprast nevarēja vienkārši redzēt, kad Miglinieks ar vētru ļoti labā fiziskā formā, liekas svara nav un tā. Un tagad 92. Gads, jā, un es arī te Twitterī no rīta uzdevu jautājumu, kādu jūs gribētu uzdot Igoram Miglinieku jautājumu. Un viens bija jā, kāpēc viņš 92. Gadā izlēma spēlēt neatkarīgo valsts savienības izlasē, nevis latviešu izlasē, un viens puisis rakstīja un netiek pieņemt atbildi, tas bija tāds laiks, tāda atbilde netiek pieņemta. Nu, pastāsti, kā īsti tas toreiz bija? Tātad Latvijas izlases, gribēt spēlēt Latvijas izlasē, jūs sakat Latvijas izlasē nē, un dodaties spēlēt neatkarīgo valstu izlases sastāvā Barcelonas 92. Gada olimpiskās spēlēs, par ko saņēmāt milzīgu sabiedrības nosodījumu. Kā tas viss bija patiesībā, kā tu jūties, un pie reizes arī parādīsim, kas mums ir rokās vēlāk drusciņā. Jā, labi. Jā, visu laiku dzīvē kaut kas ir jāizlem.
Un tu nezini, jā, varbūt vienā brīdī tu kaut ko lemi, kaut ko grūtāk, smagāku, nereālāk, pēc tam kaut ko vieglāk. Kur tas ceļš tev aizvedīs, to mēs neviens nezinām. Un mēs esam priekšā, ka kaut kas jāizlem. Nu, nedaudz mēs skārām to tēmas. Strādāju, trenējos, spēlēju. Nu, tā bija visa man dzīve kopā ar man ģimeni tā tālāk. Ja? Nu, un pienāca tas brīdis, tieši tās brīdis, kad šī laikā es biju komandas kapteins jau. Tajā izlasē, ja, kam jādodas uz turienu. Un mēs gatavojamies ļoti nopietni. Un atkal ir priekšā vēl viena olimpiāda, iepriekšēji uzvarēt. Ja? Tas tāds ir, ka tāds foršs sajūts, ja? Ka tur kaut kas būs. Un ir tā situācija, kad ja, tinkš tagad ir tas atdalās un tā, viss tas politiskais, jā, apvērsums tā tālāk. Barikādes, kā tad, kur neizbēgam bez manīm nenotika, jā, tātad viss to redzējumu, jā, es ļoti, nu, es biju arī ļoti pacelāts tādā ziņā. Nu, un tad pienāk brīdis, ka tagad, pagaid, bet runājam tagad par tevi, par tavu lietu, ko tu dari, tu spēlē basketbolu tagad, jā, mani. Un ir situācija, jā, es saku, jā, mēs varam kā Latvija, jā, mēs varam braukt tur. Un tā olimpiskā komiteja vispasaules iedevus visām sportspēlēm to iespēju, kas ir sportspēles, nospēlēt šīs vēl tā, kā ir, zem olimpiskā karoga, ja katrs pārstāv savu valsti. Un tādā tas ir tāpēc, lai nu, tī no sportiskās puses, tie sportiski, kas ir gatavojušies, ja es būtu šķēpmetējis, skrējies, nekāda starpība nav, ja, nu, es eju un individuālais sports. Ja. Nu, komandas ir, tur bija tas gatavošanas posums, un tomēr tie, nu, tur bija mums tikai... Tajā komandā bija trīs krievi, tikai, ja. Nu, bija interesanti, ka bija uzbeki, kazahi, ja. Uzbeki, kazahi, ukraiņi un mēs ar Gundaru, ja. Un šī gadījumā tas bija tāda pretīm nākšana mums pa mūsu to darbu. Un tad bija tā dilēma, bija liela dilēma. Es sēdēju, runāju gan olimpiskā komitejas, prasu, kā tas ir. Viņš saka, tā, tu, piemēram, tu vari izvēlēties gan to. Tas neko nemaina, tie ir politiski. Viens ir politisks, otrs ir tavs morāli, ja? Kā kurš uztver to morāli, jau var bīdīt, kā tu gribi. Viens morāli ir tā, vienam tā dzīvē. Ja? Viens uzskata, tu atdodies visu savam darbam, ja? Un otrs, tu nu, atdodi, piemēram, šī gadījumā tā kaut kāda valsts, kaut kas te notiek, politika, ja? Kas man pilnīgi riebjās, ja? Bet politika bija, ja? Kur es esmu sēdējis zem lampas, zem viņiem. Ja? Tas nav sakars ar to, ko es daru, kas ir mans dzīves, ko es tagad varu sportskolā dot bērni, tas ir mans dzīves lolojums, tas basketbols. Mm. Ja? Un pienāk tas moments tagad, ka viņš ir tik, tas brīdis ir tik sasinās, ka to runāja tur. Viņš saka, tā runāja ar galveno trenera Krauliņu. Es saku, nu, treneri, nu, mēs esam tā strādājuši, ko mēs esam. Pirms tam izlases jau nebija Latvijas, viņi tikai hops savācās, tagad mēs darīsim. Ja? Nu, un arī nu, bija grūti, nekas jau nebija, nu, vienkārši brauks un darīs, kā būs. Ja? Mm. Šeit mēs tomēr bija, tas bija, viņš bija tā kā tagad Latvija bija gatavojusies, ja? Procesā, ja? Uz to Eiropas čempionātu, tāpēc rezultāts parādās. Ja? Tāpat mēs bijām gatavojušies, nu, un tagad ir tas lēmums. Un it kā no viens, nekur ne no viens neizskanēja, ja? Kad var izvēlēties, bet nu, morāli neviens arī neskāra klāt, kad, bet ja tu aizies, es tevi nerunāšu, ko pat neviens tādu, nu, tāds nebija. Krauliņš arī pilnīgi pieņēma to, kad mēs, viņš saka, treneri, varam, mēs aizbrauksim ar Gundaru nospēju, un no 93. Gada uzreiz atbraucam, gatavojamies Eiropas čempionātu sākam, tu mēs pabeigsim to ciklu ar savu olimpiādu. Principā bija atbilde, jā, varat darīt tā, bet nu, nākušās dienas izvērtās citā, kā kurš to varēja, cits izmantoja to ļoti spēcīgi, jā, jo tas laiks ir, diemžēl tā nevar teikt, ka tas laiks, jā, to nevar, tāds bija tas laiks, viņš bija ļoti jebkuram sāpi, jā, nāca uz āru, jā. Ļoti tā nāk sāp. Nu, būsim arguments bija tāds, ka Leiši gan neaizgājas to NVS, ka nu, Leiši... Kā, nu, viņi uz tas ir, un viņiem ir komiņi aizbauz uz olimpiādu. Mēs jau nebraucam uz olimpiādu Latviju. Es tevi, principā, jums ar Gundaru vērtē, tā bija varbūt tās tāda pēdējā iespēja tikt pie lielajiem panākumiem. Nē, viņi jau nav tā, nevis tāpēc, ka viņi pēdējā. Tas ir mūsu darbs ieguldītais, tā ir mūsu olimpiāda. Mm. To, ko tagad visi grib aizbraukt, un vienalga, kā viņi saka, tikai tikt kvalificēties. Mm. Mēs aizbraucam olimpiādu, un, principā, mēs bijam tik no sudraba medaļas, ja, tā kā no sportiskās. Mēs parādījām arī to sportisko, ka mēs esam gatavi. Ja. Mm. Man joprojām tajā olimpiādē ir visu olimpisko spēju rekords pārķertās bumbās vienā spēlē. 11 bumbas, un es ar Jordanu līdz pēdējai dienai, līdz pa trešo vietu, un to mums bija vidēji. Jordanu bija 6,5 bumbas, man 6,4 vidēji pārtiks. Ir muļķīgs jautājums reiz. Nu, tas ir mans dzīves stāsts, ko es kaut ko var kaut kā pielikt sev klāt pie kaut kādām. Nu, Igor, mūsu jauni puikas skatās muļķīgs jautājums, bērnišķīgs, kā var pārķert 11 bumbas, tikpat, cik Jordans olimpiskās spēlēs? Viņš nepārķer tik daudz. Viņš nepārķer? Jā, tā mana rekords ir vispār. Kāds ir iespējams?
Kā ar pārķēt tik daudz bumbas? Tā es arī brīnos. Un man tikko... Es, ka tu zini, kur ir vēlas? Vairs... Nē. Jā, es zināju, laikam tāpēc, jā. Bet es jau sāku neticēt tam. Un man tāt, tā kā man tagad Diānas sievas māte saka, visi ir pa divu. Man piezvan no Vācijas un dod interviju, kur es spēlēju. Ja? Man jādod interviju, tur tā es grāmatu ja? par to laiku, par to savu Braunšveigu, to komandu man. Un viņš saka, un tu esi visu laiku olimpiskais rekordists par tām vienā spēlē, pārķer to 11 bumbām, ko? Es saku, jā, tad laikam tā bija. Un pēc nedēļas pienāk viens man arī pazīstams lietuvietis, viņš atnes protokolu no tās spēles, lai es parakstu. Un es tieši tā spēle, kur mēs ar Lietuvu spēlējam, un man ir 11 pārķerts pumus. Nu, tad tā, es jau domāju, ka tas tā varbūt es izdomājis, bet nu, tagad tas tā ir. Jā. Kas vispār ir bumba pārķeršana? Kas tas ir? Tu paredzi notikumus uz priekšu? Jā, paredzi. Tā, nu jā, nu, tu paredzi, un tā, nu, es nezinu, kaut kā ir, un es mēģinu arī tas tā augstāk, savam dēlam. Mēs runājam par pasaules augstāko līmeni, mēs teiksim, par sēdes maģi, bet teiksim, visaugstākā līmenī starp gudriem večiem. Jā, grūti jau pateikt, kā tas bija tur, bet es biju, nu, tā bija tendēts uz to kaut ko, bet man tik un tā likās, ka Muižnieks pārķer Kārlis labāk, jo es brīnījos par viņu pārķertiem. Nē, kādreiz vienmēr uz to, tāpēc tas man bija ļoti vērtīgi, ka mēs citreiz spēlējām ar VFA un visu, un tagad kaut ko mēs aizsargājam, uzreiz vien brīdi kaut kur pretinieks met bumbu skatos. Kaži, jā, tā kā es viņu sauc Kārlis Muižnieks, viņš jau to bumbu skrien, kā viņš lasītās tur kaut kur pa vidiņu ieskriet, vienkārši paņemt un aiziet iemest. Jā. Tā man es tāds vērtēju uzreiz, nu kā man tas bija tāds kaitalis. Un mums šeit rokās tu šodien atnesis rēdījumu ļoti interesanti, es pat teiktu dokumentu, varbūt mēs varam pievilkt tuvāk. Šādi rādu, jā. Tā, varbūt tā, lai mēs redzam viņu pilnā. Te ir augšā rakstīts Barcelona 92, Latvija. Ja, un apakšā, Igor, ko tas īsti nozīmē? Nu, tas ir tas, ka es, ja te būtu kaut kā citādāk, es nebūtu aizbraucis nekad. Ja man šeit būtu jāmaina kaut kas cits, ja? Nu, bet te nav rakstīts NVS, te Latvija. Tā ir. Nu, tā visiem, kas startietnī komandā, katram bija savu nacionalitāti, jūs vienkārši esat apvienotajā komandā. Jā, mēs kā individuāli skaitījāmies Latvijai klāt komandā, nu, kā Latvijas pārstāvs, jā, pie tās olimpiādes, pie tās skaita arī klāt. Tad būtībā tu NVS izlases sastāvā pārstāv Latviju jebkurā gadījumā? Jebkurā gadījumā, jā, un tad mums bija uzlikti olimpiskie karogi. Tā sajūta bija arī, vienā ziņā tā sajūta ir, neviens cits viņu nav izbaudījis. Jo mēs pat tiešām aizbraucām ar to olimpiādes, to vispār ideju. Mēs aizbraucām tikai sacensties. Mums nebija valsts. Kāpēc tā ideja jau bija? Kāri beidzās, viss nāk sacensties. Mēs esam vienīgie tie, kas ir tādā komandas, kas ir bijuši tur aizbraukuši. Es kā latvietis, tas, ka mēs sacenšamies. Un nebija ne spiediena, ne no viena, tev vajag to vai to, un tāpēc mēs spēlējam fantastiski. Viss mūs vērtēja kaut kādu tur, mēs kāda 6. 7. Komanda varētu būt. Un mēs zaudējam tikai pēdējās sekundēs Horvātiem to spēli. Es neesmu redzējis no tā laika, jo tā bija sāpīgākā spēle manā dzīvē. Kas tur notika? Mēs visu laiku bijām vadībā un pusfinālā ar Horvātiem, ar Petroviču, ar visām zvaigzdēm, kas Kukaču un tā tālāk, ja? Viņi bija skaitījās pārāk mums viņu NBA spēlē, ja? Un mēs bijām vadībā visu spēli un tikai 9 sekundes līdz beigām pirmo reizi Petroviča diviem sodiem izvirzīja viņas vadībā un viņa vienu punktu mums uzvarēja. Mēs visu spēli bijām. Mēs labāk būtu zaudējuši, kā būtu arī normāli 15-20, kā bija novērtēts. Nu, mums tā jāzaud. Bet mēs spēlējām tik labi un dabūjām tādu sāpi, ka, nu, tad es neesmu, es man vajadzētu kaut kādu apstīties. Saku, ka tā spēle esot gājis vēl kā 2 gadu atpakaļ, mēnesī kāds 2-3 reizes, kā ESPN klasika. Tur visu laiku rādu. Man tik saka, tu skaties, saka, kaut kā es negribu vēl apstīties. Bet tā kaut kā vēl šoreiz, kad parādīja to fragmentu, man liekas, ka jāapskatās. Zilman, tev noteikti gribas pajautāt. Tu spēlēsi viss augstākajā līmenī basketbola, olimpiskais čempions, un tā, un adrenalīns, un spēle. Un kāpēc tam, kā tev izdevās iekļauties normālā dzīvē, kur pienāk pirmdienas rīts, tā kā šodien Līņā lietutiņš, pelēk dienu, treniņi vairāk nav. Nu, tev nav jātrenējās, jā, un viss ir tā kā it kā beidzies. Nē, viņš tā mierīgi pārgāja no spēlētāja uz treneru, bet mierīgi pārjot uz treneru, tur vairāk parādījās stress, jā, ar ko jātiek galā, nu, ko man atkal, to man māma ļoti labi palīdz, man to tik, nu, iedev tos pirmos tādas palīdzības, tādas, ka tādā ziņā, nu, kad es kļuvu pat treneru, sāku nervozēt, uztraukties vēl kaut ko, Kiprā, kas strādāja, zvan viņai, saka, man teikt, nākamā spēle, jo tur jau ir tā, ka
Nu, kā tu esi ārzemēs tenis, tur viņi jau nezinu, tur vai katru dienas laiku uzvarēt un viņš ko un tā. Un tev tā, tur cilvēki jau parasti vada tās komandas un sponsorē tie, kas neko nesaprot no sporta. Viņi tik saprot cipars, vairāk vai mazāk, jā. Un tas ir viss. Un no procesa neviens nesaprot. Un tad es zvanu, es saku, nu, tie tāda svarīga spēle arī, jo man nu, mamma ir divticīga, visu viņi ir baznīca, visu viņi tur sevi var, tā kā saka, gan meditēt, gan lūgties, tā tālāk. Un viņi man ļoti vienkārši parasti frāzi paties, Igor, Tēliņu, tu esi viss izdarījis pirms tās spēles, ko tu varēji izdarīt. Es saku, nu jā, to, ko es domāju, to es izdarīju, mēs iztrenējam. Es saku, tad viss, tagad palaidu mierī. Tagad jau vairs no tevi nekas nav atkarīgs. Tagad sāksies tā spēle. Labdien, Igor, kā atradu laiku atnākt uz mūsu raidījumu? Šodien pie mums ciemos bija 8 bērnu tēvs, olimpiskais čempions basketbolā Igors Miglinieks. Novēl jaunajai komandai, Jēkpils komandai, panākumus šajā sezonā. Es domāju, tas, ko teica tava mamma, tev toreiz ir kolosāli vārdi pirms katras spēles ar Jēkpils komandu. Un lai jums veicās, paldies, Andri, lai puišiem no traumas un nu, cik es saprotu, trīnieciņš ir mērķis minimums, jā? Mērķis minimums, bet mērķis arī to, ko es arī saku savai komandai, dzīvosim katru dienu, nepalaidīsim garām. Dzīvosim katru dienu, tās Igors Miglinieks, paldies, ka skatījāties mūsu šodien, tiekamies jau rīt, šodien tas ir viss, pagaidām atā.